lepojos tiešām ar dzimtu, jo to mūsējo radu vērtības sistēmu šķiet ļoti saprotama un pareizi. Jā, es nebaidīšos arī no tāda diezgan egocentriska skatījuma, jo tās izpausmes, kādas mums dzimtā ir, tās ir, manuprāt, ļoti cilvēcīgas. Tur ir pragmatisms, racionālisms, taupība, skopums labā nozīmē, kas raksturo kaut kādu, nu jā, es gribētu teikt šo pašu vecā saimnieku gēnu, jā, nu tā, īpaši mēs, es nemēdzam apvainoties, ka valdība kaut ko mums nav izdarījusi un tāpēc jāmūk uz īriju, jā, tas nav mūsu raksturība. Vienlaikus, tāpat laikā tas sadzīvo ar tādu radošo, kultūru patērējošo, mākslas gaumas izpratnes veidojošo. Ja, vienmēr ir bijis kāds, kas cauri laikiem ir organizējis kaut kādu vai nu teātra pašdarbību pagastā, ja, pirms kaut kādiem tur gadiem 80-90, ja, vai mūsdienās operas svētkus, ja, vai savas foto izstādes vai tam līdzīgi, ja. Un tas, ka šīs divas tādas pretējās puses sadzīvo, man liekas, ka nav jau varbūt es atkal tā pārdroši un ekocentriski skatos, bet nav jau tālu piemēru jāmeklē, nu tas pats notiek kaut kādā tajā, ko apraksta Jaunsudraviņš kaut kādā baltajā grāmatā, zaļajā grāmatā un Birznieks upītes pastariņā, ja, nu, tā jau arī tas radošais un pragmatiskais arī normāli tā būtu jāsadzīvo, un tāpēc arī dažbrīd ir brīnumaini jāšausminās par un jāsaviep deguns redzot, ka ne visur tā ir, un daudz, kur mēs vērojam kaut kādas galējības šajā radoši gaisīgajā un pragmatiski racionālajā, jā, un, nu, no, ar šīm galējībām saprotot, ka pieņemsim pelnīt, var tikai negodīgi, jā, vai teiksim, ja tas ir mākslinieks, tad jau viņš nerūpēsies par savas ģimenes labklājību. Mums tas kaut kā viss ļoti veiksmīgi izdodās kopā. Tā saka Ingus Bērziņš, portāla Delfi galvenais redaktors un pasniedzējs Latvijas universitātē. Katrs brīvais brīdis paiet Paduris pagasta aucinieku mājās, vietā, kuru savulaik no mazīvandes barona izpircis viņa vecvectēvs Fricis Bērziņš, izpircis pirms vairāk nekā 100 gadiem, un mēs varam tikai minēt, ko teiktu Fricis, pēc tik ilga laika, redzot sētā, sanākam daudz ļaužu, lielāku un mazāku, gluži kā diškokas zari tie izplatušies pa pasauli, bet saknē visiem viens – Friča Bērziņa, Annas Grīnbergas vārds un aucinieku vārds. Vai tas būtu gandarījums, ka aucinieku sēta joprojām sakopta? Vai tas būtu prieks par pēcnācēju sasniegumiem? Varbūt par to, ka pulkā neiztrūks pašu jaunāko atvašu, kas dzimtas kokam neļaus nokalst, bet varbūt par to, ka viņiem ir svarīgi zināt, kā savējie toreiz dzīvoja, ko juta un ko centās nodot tālāk. Friča dēla Miķeļa dzīves stāsts jau ieguls grāmatā. Var sakot, Bērziņa ir cēlušies apprecēties Fricim Bērziņam ar Anna Grinberga, ja, un tā Bērziņa, ja, man mamma Bērziņa, ja, bet viņas mamma bija Grinberga. Ja. Grinberga dzimta, es uzskatu, ka tā ar mums tiem Bērziņiem tālāk kalniem ir devusi tās diezgan gaišās galvas, ja. Mums gandrīz visiem tā ir normāli mācības ir padevušies varbūt kādam dažam ratam, bet pamatā viss ar augstākām izglītībām es teikuši, un tas nāk no tām Grinberga puses, no Bērziņa puses nāk atkal čaklums, godīgums, tādā sīkstums, un tas jau tad labāk sintēzi nevar iedomāties. Labu galvu ar labu miesu, labas smadzenes ar labu miesu. Un es varbūt lepnums, ka mans mammas onkuls Miķels Grinbergs bija Kuldīgas Latviešu biedrības priekšēdā. Saņēmās vīri,
samet naudu un uzcēlu šo kultūras namu, kurš vēl projām kalpā. Annai un Fricim bija 8 bērni, 2 agri nomira, 6 turpināja dzimtu – Miķelis, Kārlis, Jēkabs, Līze, Anna un Ķērsta. Vecākais dēls Miķelis nepalika saimniekot, auciniekos paliek viņa brālis Kārlis, Ingus vectēvs. Pirms tam te ir bijusi Mazīvandas baroniem nu, tāda māja, kur saimniecība, kur mitināt kalpus. Tā kā nu, tās mājas jau ir apdzīvotas ļoti, ļoti sen bijušas, bet līdz ar to īpašumu izpirkšanu no tiem baroniem, tad faktiski droši vien te tas kaut kāds saimniekošanas ritums nomainījās. Nu, faktiski līdz to nu, mēs visu laiku esam šeit bijuši. Nu, nav nekāda tāda pārāvuma. Nu, pārāvums ir tīri juridiski, jo, protams, ka kolhoza laikā nekāda šeit zeme nevienam nevarēja piederēt. Bet to ģimeni mēs esam noturējuši visu laiku iekšā. Man pret tām mājām ir atbildība. Man ir kaut kāda vēstures ritējuma priekšā atbildība pret tām mājām. Pēdējos 20 gadus es visu laiku šeit ierodos, izmisīgi, intensīvi un nepārtraukti kaut ko rosos ar domu, ka nu, tas tāpēc, lai kaut kad es varētu šeit baudīt tos auguļus un atpūsties. Un tā vēl nav 20 gadus sanācis. Mums faktiski viss tā saimniecība ir jākopja. Jāzāģē, jāskalda, jāpļauj, jārūpējas par kaut kādām tām saimniecības lietām atkal, kuras paši nedara, nu, kuras ir savukārt jāuztic meistariem. Jā, jānodarbojas ar kaut kādām mēža apsaimniekošanas lietām, tur izstrāda, apstādīšana. Man jau kolēģi ir pieraduši, ka es esmu tas jocīgais cilvēks, kas atvaļinājumu ņem, piemēram, vienu nedēļu katru gadu martā, nu, tāpēc, ka man jāsaskalda. Vai jāsazāģē tur. Un nu jā, un tad vēl bijuši kaut kādi gadījumi, kad vispār ilgāk ir sanācis padzīvot, tad, piemēram, kad izstrādāju zinātnisko darbu savu doktorantūrā, tad es padzīvoju vienu ziemu šeit kādus 3 mēnešus sanācis. Viens tāds paradums, pie kā pat tiešām sevi esmu pieķēris, ka patīk ar tādu labsajūtu nostāties kaut kur pagalmu vidū un aplaist tā acis pa horizonti, sevišķi tad, ja viss ir sakārtots, pagalms nopļauts, paskatīties un no padomāt, labi gan, ne? Tāds tiešām iespaidīgākais, kas to veco laika pēctecību nodrošina, ir klēts, kura ir nu, tāda koka būve, ar visu ieskrāpējumu 1904, kas nozīmē, ka faktiski tā ir pieredzējis vēl laikus pirms mūsu dzimti šeit ir šajā pagalmā sākusi saimniekot. Ja, un tad par to arī, protams, īpaši gribās rūpēties un tāpēc arī šogad to koku šķindoļu jumtu uzlikām, lai nebūtu tā nesmuki, ka tāda sirma klēts un kaut kāds šiferi jumts. Re, kur aizskrien šitais buks. Tie ar mums te ir visriņķī, visapkārt, pa to arī prieks. Man āmenē stāstīja, ka pie loga bija kaut kā 20-30. Līdz pašiem logiem ziemā atnāk. Aucinieku lepnums ir arī Liepa, otra lielākā Latvijā. Dabas pieminekļu pētnieks Gunti Sēniņš raksta, tās 8 metri restnais stumbrs vairāk atgādina neliels pilsdrups nekā koku stumbru. Liepa cīnījusies ar zībeni, ar savu gadu nāstu, ar trupas sēnītēm, ar cilvēkiem, kas zaģējuši stumbrā lūks, lai piekļūtu tur dzīvojušām bitēm. Un tomēr Liepa ir ataudzējusi jaunus zarus. Kā ķirzakai atauga aste, tā aucinieku Liepai ir ataugušas jaunas galotnes. Nostāsts vēsta, ka kādreiz zem Liepas apstājušies pusdienot svētceļnieki. Auciniekos par sendienām stāst arī atzinības raksti. Fricim tos pasniegusi zemkopības ministrija, nu piemēram, 10 latu lielu godalgu viņš dabūjis par 2 gadi vecu cūku, atzinība arī par melnu ķēvi dzirkste, kas dzimusi no Ērzeļa jurka. Man ļoti gribas, kad es būšu auciniekos liela, tad varbūt varētu uztaisīt vēl vienu klēti un es gribētu audzēt zirgus. Tāpēc, ka man zirgi ļoti mīļi dzīvnieki, man ļoti patīk. Un uzraksts ir nepareizs, jo ir jābūt aucinieki, bet tur ir aucinieki.
Tad kaut kad pirms 10 gadiem braukāju apkārt kaut kādu uzrakstu piedāvātāju. Un mana mamma bija izdomājusi, ka tur uz tiem vecajiem diplomiem ir aucinieki, tātad tas ir autentiskāk. Un tā tad vajag arī. Un vēlāk tik mēs pārliecinājāmies, ka visur citur tomēr tā nav. Un vienkārši vajadzētu nomainīt, bet nu, atkal tagad ir stāsts, ka tas ir nepareizi. Nu, kad Bērziņa te ienāca, tad tā māja jau tā saucās. Ir kaut kādas baumas, kuras ir cauri līdz šiem laikiem atklejojušas, kā vietējais barons kaut kad senos laikos ir ne tas samainījis pret suņiem ar aucis baronu kaut kāds dzimtcilvēks, ne tā kārtīs, nu, ievinnējis vai kas, un kad tiešām ir bijuši kaut kādi cilvēki no aucis, kuri ir atnākuši uz šiem vietām, un tad viņi šeit ir nomitināti, un tāpēc tas tā nosaukts, bet es domāju, ka drīzāk, nu, ieraugot, ka wow, kaut kur ir auce ļoti līdzīgi sanāk, nu, man liekas, ka tas gan varētu būt stāsts, kas par kaut kādiem zemniekiem pret suņiem vai kārtīs vinnētiem ir visās vietās. Tad man te ir sastādīts priedīts. Šogad te izies cauri un tad te attīrīs no tiem krūmiem un tām kļaviņām, kas te ir sazaugušas. Un tad te būs šitik lielas jau ir labākās. Man ļoti patīk mans darbs. Man tas rada radošu baudu. Domāju, ka pozitīvā nozīmē es tā kā uztveru to katru darba dienu kā tādu cīņu par labāku produktu, ko piedāvāt lietotājiem, cīņu par augstāku reitingu iepretī konkurentam. Un ja sanāk, tad es esmu ļoti priecīgs. Dikti kaut kā ir sakrīts, ka dzīvē patīk rokmūzika, un tāpēc es rosos ar to. Daudz ko ar to vīdi saistīt, ir arī dažas privātas draudzības ar cilvēkiem, kuriem nav tā kā man lācis uz ausīm, bet kuri māk tos meldiņus sacerēt, un tad šo draudzību dēļ šad tad arī ir sanācis pietiekam ražīga kopsadarbība šajā sakarā. Friča Bērziņa meita Līze nonāk Kurmāles pagasta Sēgļu mājās. 1937. Gadā apprecoties ar Albertu Kalnu. Alberts bija Indriķa Rotenberga otrais dēls, kurš turpināja dzīvot tēva mājās. Nu, mājas acīm redzot ir bijušas pirms pirkšanas, un ļoti tāda pamatota aizdoma ir, ka vēl dzimbūšanas laikos te ir mūsu saņģi dzīvoja šo. Māja ir izpirkta 1885. Gadā, un mājas jau deva izpirkta tiem, kas te dzīvoja. Arhīvu datos ir, ka Kurmāles pagastā ir dzīvojis vaļinieks Kristaps Rotenbergs. Par cik tas ir pļavs ir Īvans pagastā, tad acīm redzot Īvans barons ir paspēlējis Kurmāles baronam uz kārtīm. Un tas viens hektārs ir tāds nu, neloģisks robiņš. Nu, tur tā nekārtē ir redzams tas. Faktiski vajadzēja taisa memoros apvilkšķīt, tā kā viņš tā vāja, tā redzams vecākais brāvs. Vēl tēvs pat to nezināja, kas tas par robu, mēnieks bija brīnījies. Bet nu, man tēvs to bija pasvāsījis, to es atceros, ka tas robs ir tas, ko Kurmāles barons, Ivans barons, Kurmāles baronam paspēlējis uz kārtīm. Uzvārds ir latviškots apmēram 35. Gadā, jo Mārtiņš Rotenbergs, tā jau brālis, strādāja pilsētas valdē pa sekretāru, bija pilsētas zīmoglabātājs. Dzīvoja pašreizējais domas pašā augšējā stāvā. Bildēs ir vai no dārza puses, ir pujens un krūma un jasmīna. Gadsimtu gaitā Segļos viena otra nomainījušas vairākas dzīvojamās ēkas, otrā saglabājusies Alberta gleznās un Viļņa atmiņās. Ierakumi tepat pie kapiem gan bija taisīti kā kaut kādai aizsardzībai, bet faktiski jau tie bija kapitulācija šitne, līdz šajienai jau fronts līnija neatnāca. Mūsu mājā vienā istabā bija nu, kurpnieku darbnīca, tādi divi vecāki vācu kareju laboja apavus. Un viņiem bija tādas glikozes ripiņas tādas, un vecākais brālis teica, nu,
klapējām pie durvīm un prasām bombongu. Un tas vārds zaldāts atvēra tās durvis, paņēma mani klēpī un sāka raudāt. Un tās Mikovas ripiņas jau dabīja, ka iedē. Un acīm redzot, Vācijā bija palikuši bērni, kaut kas tāds, bet atceros to situāciju, ka es tā neērķi jutos, ka viņš man tur klēpī un pats raud. Šī te bija tā istabiņa, ko mēs mācījāmies, skolā gājām. Šī te bija man gultiņa kaut kur, un man no rīta dzirdēja kaut kādas rokšanas, un man no rīta teica, nu tevi brālītis, to, ka Dainis aizina, šitai vietai ir dzimis, to es zinu, kur es precīzi esmu dzimis, to es nevaru pateikt. Trešais dēls ģimenei, šeit ir 4. Gada beigās piedzimis esam, ja, un es esmu tas, kas ģimene atturēja no bēgļu gaitām, jo tad, kad šeit ir 4. Gadā viss bēgļu gaits, man pateica, es tur neiešu kaut kur uz kuņu dzemdēt, ja, man Dainim ienāk, nu, es, tas vārds vēl nebija izvēlēts, un man pateica, nu, ka viņi nebrauks. Šeit ir 9. Gadā bijām izsūtamo sarakstā, bet krievu čekists iebrauc mūsu mājā tādā kaut kādā revizijas inspekcijas brauc. Cienā, ja, un tas bija kādā varbūt 49. Gada 15. Martā man bija ar jaunāko brāli tikko kā pēc dzemdībā mājā, bet viņai pie sienas bija ļoti tāda skaista 18 gadu vecumā fotografija, lielu, teiksim, kādu 40, nu, tāda mamma skaista sieviete bija un tā tālāk. Un tas krievu čekais paskatījās uz no mammas bildi uzprasīja, etatiš, vai tu tā esi, ja, mamma pakrāja, ja, viņš saka, ja, ja stāvju. Un kaimiņš otrā dienā nāk uz mūsu māju 26. Martā, mutu vaļā tas tāds dzērājs bija un visus sasapņojies par mūsu māju. Mums jau tā māja bija iekopta un vābeļdārs un lopas daudz un tā tālāk. Mēs visi vietā. Tā saimniecība bija augoša un ar perspektīvu, ar attīstību, un tas viss tika pārtraukts. Mammas mīlestība bija guvusi, atceros, ka kolhozs, kad atņēma tās jaunās gotiņas, ka viņas no kolhozs fermas atmuk uz mājām. Un kā pēc tam ierodās kolhozs laucējs un aizzina viņas apakaļ. Tēvu paņēma uz 25 gadiem Sibīrijā, tā kā mēs pēc bērni diezgan liela daļa augam arī ne tikai māca aprūpēt, bet nu, iemācījāmies strādāt, kustēties un sportot. Un var sakot, bērnība varbūt nebija tādā pārticībā, teiksim, bet toties bija fiziska aktivitātes un darba mīlestība un veselīgā vidē, kustības, peldēšana, sportošana, slēpošana, ziemā trampolīnas pašiem bija tāda sporta skola, ja, un tā tālāk, ja. Var sakot, tā bērnība jaunība, es mammai jau bez šabām bija grūtiņa, bija jādomā, es biju trešais dēls, es gāju tām drēbiem, ko divi vecākie brāļi, bet man viņi neliekās tāds struntīgi, man liekas normāli, forši, no, jo mums bija ko darīt, jo pirmkārt jau četri puikas mājās, ja, vēl kaimiņu puikas, tā kaut ko vienmēr ir ko darīt bez šabām, darbs bija primārais, bija biec jārāvē, sienas javāc, kartupaļālās, biec ieņem nost, tur mazākam bija jāied gos, ganīt pat cūks un aicin ganīt, bet nu tā jau vasarā bija labi, ka varēja arī strādāt dažādas darbs, esam strādājis kūdurs, purvo, pavasara, nu vidskolā, ka gāja ķieļaļa cepļa nopelnījumi, ja viņi jau, teiksim, varēja tā, ka 3 mēneši kārtīgi labs nostrādāja, varēja nopelnīt kaut kas mēnesī pārpār 200 rubļiem un kaut kas 600 maksā javiņu. Pirmā septembrī varbūt drēbs nebija tāda nešuja kaut kāds nemeklē, bet braucā javiņu uz skolu. Man mamma patīk tā, ka viņa bija enerģiska, viņai bija diezgan liels darba spējas, arī laba loģiskā domāšana, nu, teiksim, no mammas puses, taisam, no to arī, teiksim, mammai, mamma bija Grinbergā un tās bija Bērziņš, ja? Un
tas, ka ir tāda matematiskā domāšana, jo mammai, tā mamma Grinberga, man vecama, viņi varēja visu mammai tā kā skaļķojumā mašīnu šodien, es nezinu, vispār bija skolā gājusi, visu sareiķināja galvā, ja? Tātad tas mums ir kaut kur no mācas līnijas, ja? Tā matematiskā, loģiskā domāšana. Nu, un ir jau tā ģenētika, ja? Nu, mamma bija aktīva, varbūt nervoza arī, ja? Un tā tālāk, bet viņai bija lielas darbspējas. Darbspējas plus viņa bija baigā grāmatmīļotāja. Viņa uz teātru mūsu vēdi, ja, un tāpēc es arī tur spēlēju, un man pat tā slikt duši. No tā metās, ka es pat vienbrīd arī kaut kur jau domāju, varbūt, ka paaktieru. Tagad es domāju, ka cik stūks tas bijis, kas no mani paaktieru būtu bijis. Bet nu sazinu. Tas pārsteidzošais garīgums, kas ir vienā vienkāršā lauka cilvēkā, Tad kas ir tie apstākļi? Apstākļi ir faktiski tikko pēc skolas beigšanas jau laulību, ar pūru atnākt uz saimniecību, šeit dzīvot, nodoties uz zemnieces darbam, audzināt bērnus, kara laiki, pusbads, kolhoza gadi, smags darbs pie slaukšanas. Bet tai pašā laikā ir tik dziļas zināšanas pasaules literatūrā. Es tīrīju vienu bēniņu iebūvi un redzēju to, ko es kādreiz biju redzējis fragmentāri. Respektīvi tur kādu pēdējo 20 gadu karogu izdevumu. No kurienes tas viss? Tas viss ir no vienas mazas ķimāles skolas, kur 6 gadus mācības bija. Nu, nevairāk. Tas ir tas, ko es esmu apbrīnojis, ko es noteikti varu tikai apskaust un vēlēties, lai man tā vairāk izdotos. Un tēvs, ka pārnāca no Sibirijas un uzbūvēja šo māju, tā ir praktiski viss tēvu rokām viņi ir būvēt. Viņš bija gleznotājs, kuram, var sakot, arī visu tajā padomu laika, var sakot, neļāv attīstīties, un viņš strādāja vienkārši pa būvstrādnieku. Ja. Principā tēvam tā dzīve bija tā, ka viņš izauga bārdis, viņam ātri mamma nomira tos segļos, un faktiski viņa auga divu dēlu ar tēvu, tikpat kā bez mācas, tur kaut kāda piedzīvotāja bija, bet nopietni nebija. Un tad, kā tēvs mācījās laikam 9. 10. klasē vidusskolā, tad viņš bija spiests pārņemt to saimniecību, ja? Nu, jo citāk tur tam vecam tēvam, var sakot, Indriķim negāja tā saimniekošana, bet nu, tēvam bija talants uz zīmēšanu, viņš tur starp skolniekiem Republikā jau kaut kādas labas balvas dabūja. Nu, un tā viņš saimniekoja, apprecējās ar manu mammu, pateicoties mammai, mums tā saimniecība tur ļoti labi izveidojas, tur atnāca mamma iepriecējās, tur bija viena gotiņa tikai un nemolerēta pļau, un pēc nedaudziem gadiem bija 12 brūnais mājās, un tā tālāk, jā, un viss pārējā tur nomelerēta grau, nu, ideāla saimniecība izveidoja, nu, ierāca padomu aiku, un viss to mums atņēma kolhos, un tā, un tā jau paņēma prājumu uz Sibīri, bet tā tēvs bija tāds mākslinieku dvēseli, jā. Ja. Vecā tēva diploma darbs, kurā sižets ir kolhoza dibināšanas sapulce, ir vairāk vecam tēvam zināmi personāži, leznotais, ka tā sievas tēvs ar zināmu spīnu un skepsi skatās uz poļitruku skaidrojumiem savu veidu nodevu laikam, bet, protams, var saskatīt arī attieksmi pret to lietu kā tādu. Arī segļi ir drošās rokās. Tajās saimnieko Alberta un Līzes mazdēls Valdis Kalns. Viņa vārds izlasāms uz Viļa Plūdoņa Kuldīgas ģimnāzijas goda sienas, kur nokļūst katra gada viens talantīgākais absolvents. Lai arī juristi darbs ir Rīgā, mūsdienu tehnoloģijas ļauj dzīvot arī citur. Esmu tā pa īstam atgriezies, saka Valdis, kurš segļus līdz pašiem pamatiem ir iepazinis jau bērnībā. Laikam jau tā audzināšana visu laiku ir bijusi tāda, ka vienmēr tas ir saprasts, ka šeit ir šis dzimtas kultūra mantojums maksimāli tomēr jāsaudzē un nevar taisīt visu pēc pilnīgāk jaunākiem standartiem, bet nu, šur tur laika zobs jau noteikti kaut ko nodarīs un būs arī varbūt jāpievēršās kaut kādiem jaunākiem risinājumiem nekā pagājušā gadsimta.
paņēmienos, bet nu, svarīgākais jau ir šīs gleznas, kas ir šie āra kolonnas būvētas. Otrā stāvā ir arī speciāls kogriezuma skapis, ja šeit ir vienkārši vecētāju taisīts no mazākām brusiņām, tad augšā ir ar nedaudz frezējumiem izveidots, nu, nevajag domāt, ka tur uzreiz baroks, bet tomēr tāda individuāla pieeja. Tas katrā ziņā ļauj apzināties to, ka tu piederi konkrētai dzimtai. Tava ģimene nav kaut kur iebraukusi, meklējot labākas dzīves apstākļus. Te ir laists saknes, ir uzņemt, ir iegūt izglītību, uzņemts kultūras bagātības. Un līdz ar to arī pašam bija vēlme nepalikt Rīgā, kur, protams, ir ērtāk sešos pārbraukt mājās un veikals aiz stūra un dzīvot komfortabā dzīvoklī. Tad man tomēr vairāk gribējās šeit atnākt, lai arī varbūt pavasara nedēļas nogales paiet malkas gatavošanā un ziemā atkal bieži vien ir jāšķūrē tas sniegs, lai tiktu kaut vai līdz ceļam. Cik nu varbūt ir tās labās īpašības, man ja viņas ir kādas, tad tās lielākā daļa šeit radītas un tur ir nosaukums viens darba terapija. Respektīvi šī lauka saimniecība, kas šeit bija, jau arī padomu laikos jau bija gan kartupeļu vagas, gan truši, putni, arī govis, cūkas. Viss jau tika nostādīts tādā pašsaprotamā lietā, ka šeit ierodoties nav tikai skriešana pa pļavām, bumbas dauzīšana, bet ir arī kaut kur jāpiedalās darbos. Un līdz ar to, jo tu paliec vecāks, jo tev var uzkraut smagāks, atbildīgāks darbus, tā kā nu, esmu piedalījies teliņa dzimšanā, nu, nerunājot par sienu darbiem un staļu mēšanu, kas ir ikdienas, ja ne ikdienas, tad iknedēļas pasākums. Tā kā šādi darbi arī noteikti nāk par labu un varētu būt pozitīvāka ietekme nekā varbūt didaktiski pareizām audzināšanas metodēm, kas aprakstīts grāmatā, pierādīts zinātnē. Baigi liela tie nedarbi nebija. Nu, vecam tēvam kaltus sadzina zemē. uzsākot savus svarcēlāju gaitas, diezgan agrā bērnībā, jo tēvs bija Liepājā treneris un arī Latvijas smagsvaru čempions rekordists. Laukos nebija ko pacilāt, un tad tika atrast kūdras raktu vagoniņa riteņi, nu, kas ir tāds stienīts ar tādām ripām. Nu, tās ceļot netīšām uzgāza onkoļa žigulim uz durvīm. Nu, tagad skrambas jau nav nekas sevišķas mašīnām, ir kasko un tam līdzīgi, bet tajos laikos bija diezgan liels kreņķis. Nu, par sodu, protams, nācās pēc tam to vingrinājumu izpildīt trīs reizes pēc kārtas un sekmīgi. Interesants ir arī šis, nu jau mikro ieplek, būtu pareizi viņu saukt vairs nevairs par dīķi, bet ziemā vienmēr ir ūdens, un tad mēs taisījām tā saucamo griezekli vai grīzekli, kas ir arī baltā grāmatā aprakstīts, tātad ledu iedzīts miets, kam ir uzmaukts virsū zirgu ratu ritenis un piesiet gara kārts, un ejot pa īsāko ceļu ar īsu kārtu griežot, tad tas, kurš sēž ragavās, viņš ap 40 km/h ātrumā traucās pa ledu. Tēvs bija ļoti apņēmīgs cilvēks, iespaidojies no Džeka Londona darbiem vēlējās kļūt par stiprāko cilvēku. To viņš realizēja diezgan garā sportista karjerā, kļūdams par Latvijas rekordistu un Latvijas čempionu supersmagajā svarā, svarcelšanā. Un ja nebūtu Padomju Savienības, kur bija nežēlīga atlase, tad tēvs būtu noteikti piedalījies Minhenes olimpiskās spēlēs, un tur rezultāts arī būtu 6. līdz 10. vietas robežās. Tā kā viņam izdevās realizēt šo sapni par sportu. Vēlāk arī paralēli strādājot gan virpotāju darbu, kas atkal ir saistīts ar dzelžiem smagumiem. Paralēli tātad viņš trenēja jauniešus Liepājā svarcelšanā, kas noved pie tā, ka arī mēs trīs brāļi sākām nodarboties ar svarcelšanu. Cits ilgāk, cits mazāk, bet visi trīs mēs savu laiku esam uzvarējuši Latvijas čempionātos, un vienam brālim pat izdevās arī Baltijas čempionātā uzvarēt Uldim.
Gan auceniekos, gan segļos pie mūžībā aizgājušajiem tuviniekiem nav jāmēro tāls ceļš. Netālu no mājām ir dzimtu kapi. Nu runā, ka tie ir bijuši. Pretī bija tas Karatavu kalns, būvējot ēdavu ceļu to Karatavu kalnu noraku, un tanī kalna galā bija akmens, uz kur bija iecirts krusts. Un runā, ka no Kuldīgas vesti raganas un būri un kārti, un tas varētu būt kādos 1700. Gadu beigās, 1800. Gadu sākumā tas jau varēja būt. Un otrā pusē bija tie kapi, tātad acīm redzot, kapi celšanā sākums ir sodīto. Gaišāko galvu kapu vietu, tā kā tādā vietā gulēt gandrīz būs lepnums un gods. Saistībā ar šiem kapiem ir spokstāsts. Tēvs gājis mājās, kaut kur vai no ganībām vai kur, un viens kapos esot tik briesmīgi vaidējis un nevar saprast un bail pieiet paskatīties. Beigās izrādās bija kāds atlūzis muzikants ar akardionu, kaut kur pie sāniem, kas tik nedaudz cilāts. 1783, 1883. Vecākais zināmais seņķis. Es jau biju aizņēmis to, bet nu māca nomiru un atdevu. Daini Kalnu visbiežāk atpazīst kā Siguldas opermūzikas svētku rīkotāju. Savā darba mūžā viņš bijis ķirurgs ar beznosacījumu mīlestību uz klasisko mūziku. Arī Kuldīgā reiz Ventas krastā bija skatuve, no kuras skanēja kvalitatīvu mūzika. Es 1996. Gadā saņēmu Spīdols balvas kultūrā 5000 lat vērtībā, un tad vēl 97. Gadā man apbalvoja ar lielo 3 zvaigžņu ordeni, es esmu 3 zvaigžņu ordeņu komandieris, nevis kā. Un es biju uz tādu pacēlumu Viļņa, ja, un tāpēc es savai dzimtai pilsētai, var sakot, domāju, veltīšu, uztaisīs tādu foršu skatu uz ūdeni šeit iesvētījām viņu. Tā ir viena tāda Liepājas simfoniska orķestra koncerta. Mūsu Latvijā tāda pieprastītāka operdīva ir Maikoļevs, kur ir metropolitena pasaules prestīžākā operā, nodziedājis vairāk kā 50 izrādes. Un viņš šeit debitēja pirmo reizi operas lomā. Šeit man bija Mīls Dērens 2002. Gadā. Šais skatuvs dēļus nagloja 3 paaudžu kalni. Vilnis kalns, S.R. Kristapa kalns un viņa mazdēls Ričards kalns. Tā kā mēs esam arī strādājuši plecu pie plecu, ne tikai Dainis ar Vilni sadarbojoties, teiksim, viens kā producents un otrs kā galvenais būvinžinieris, bet arī cits paudzes lik roku klāt šajā lietā. Daiņa dēls Kristaps ikdienā ir fotogrāfs laikrakstā Diena, nodarbojas arī ar mākslas projektiem. Tur ir divas lietas, kas vienu otru papildiņu. Viens pēc tā ir tāda ļoti mīļa vieta, kur būt, kur strādāt, palīdzēt, kaut ko darīt. Tīri kā vieta, kur patīkam atrasties, kā tāda lauku māja. Un tad tam visam klāt nāk vēl tas senču mantojums, kas to vietu padara vēl sulīgāku un vēl vērtīgāku. Un vēl vairāk tev gribas kaut ko tur darīt un uzlabot un vienkārši tur atrasties un būt tajā. Sajust sevi, ka tu esi kaut kādas ķēdes posmiņš. Un ka tā ķēde ir tāda gruntīga un tu esi nevis vienkārši ceļmalā piestājis. Segļi pavisam noteikti diezgan bieži ir izmantoti dažādos fotoprojektos vai kad vajag kādas bildes taisīt. Spilgtākais piemērs, kad tur tika aizvesti brāļi Kokari, lai taisītu bildes par it kā viņu bērnību. Un tad es labi pārzināju to vidi un varēju zināju, tajā vietā es bildēšu to, tajā to, tur izvelks vectēva pļaumašīna. Tā ir tāda, jā, laba vieta, kas vienmēr azotē. Bija prieks, jā. Bija lepnums ar, ka var viņus ievest tādā mājā. Šito mans tēvs bija noslēpis zem saumiem un jādeva kolhozām. Un tāpēc tagad Kristaps viņu izvilk par rekvizītu.
Uz Kuldīgu es braucu, kad varu, tad braucu un sanāk diezgan bieži. Jo man tur ir daudz ko apciemot. Tā nav vieta, kur aizbraukt tikai uz kapiem. Tā ir vieta, kur aizvest savu puiku pie vecvecākiem vai aizbraukt pie viena brālēna uz segļiem vai pie otra brālēna uz auciniekiem. Kur izvilkt no garāžas savu veco īžu un pabraukāties vai vienkārši papļaut zāli. Tur ir daudz vilkmes. Arī Annas un Friča Bērziņa dēla Jēkaba pēcnācēji palikuši šai pusē. Laimons gan šobrīd atguvis savu vecāku mājas grobiņas pusē, tā bijusi Ulmaņa laika parauga saimniecība, bet padomju gadus bijis Kuldīgā, gan geogrāfijas skolotājs, gan rūpējies par sporta dzīvi. Nu, praktiski visa sporta vadība, teiksim, gan sporta skola, gan tas spartakāds, viss, teiksim, arī būvniecība. Mums tāda laba hokeja lauka uztaisījām. Es teicu, ka tāda laba sadarbība. Nu, pat cik es jau biju, kā saka, apgrozījies gan patīs, gan praktiski pazīstams ar visiem uzņēmējiem, tad tajā varēja ļoti viegli sarunāt. Ja man hokeja laukam, teiksim, tur. Tā kā noasfaltēja ceļinieki, stabs saraka. Elektrīti, teiksim, lai bords varētu uzstāstīt. Dēļas iedēju mešsaimnieki un visu to laukumu uzstāstīja ugunsdzēsēji, profesionāli. Un pareizi, un ievilkt tādu elektrību, teiksim, un tas arī izpildu komitejā, tad arī tāds interesants variants. Man pasaudz pilsētas priekšnieks, nelaidz frišmuts tam ir. Es teicu, man nav ko 10 000 rubļu likt. Es teicu, kāda problēma, tu līdz sarunāsim ar elektriķiem, lai viņi uzliek hokeja lauku un gaisu. O, es teicu, esmu labi, jo tad tajā laikā nav nedrīkstēja palikt pāri, to atņēmu. Es taisīju tādu uguņošanu, ka tur blusas varēja ķēst pa lauku. Divas! Viena! Varbūt tāpēc sportošana arī bērniem un mazbērniem ir nopietna aizraušanās. Uzsvars ir jāliek uz tām cilvēciskajām īpašībām, lai cilvēks jebkurā situācijā paliek cilvēks, lai viņš saglabā to cilvēku mīlestību un ģimeniskumu. Tas droši vien ir tas svarīgākais, kas, man liekas, ir arī jūtams cauri paaudzēm. Dzimusi Kuldīgā, 5. gada parks, kas tagad ir tas manas bērnības parciņš ar visiem tur krūmiņiem un smilškastēm un dažādiem kokiem un dārziem apkārt un šķūnīšiem, kas bija sētā. Un man vienmēr ir paticis, man ir patikusi rosība, man ir paticis vienmēr kaut ko organizēt. Bija pat tā, ka mēs tikā mājas bērni organizējām mūsu mājas iedzīvotājiem koncertus. Dziedājām tur krievu dziesmīs tajā skaitā, iestudējām dejas, tas nekas, ka neko nemācējām. Tas laikam ir dzīve arī pierādījies, ka es tomēr esmu kaut kā aizgājis pa tādu ceļu vairāk, kur var kaut ko organizēt, rīkot, paskatīties, kas tev sanāks, kur var izpausties radoši, kaut ko radīt arī, un kur tu redzi pēc tam, ir. Par saviem bērniem Inga Bērziņa saka, jaunākais dēls Kārs jau tagad raksta savu blogu. Viens no rakstiem Kārļa interneta dienas grāmatā ir par lieliskiem cilvēkiem. 14-gadīgs pusaudzis atzīst, nē, patiešām, šie lieliskie cilvēki dod vārdos neizmērojam pozitīvismu. Kas meklē, tas atrod, kas nemeklē, to atrod. Viss šajā pasaulē ir salikts pa plauktiņiem, pa skaistiem plauktiņiem. Vairums cilvēku vismaz dažas reizes savā dzīvē ir bijuši ļoti laimīgi. Kā šo laimi pagarināt? Atbilde nav meklējama augstākās matemātikas grāmatā. Savukārt vidējais dēls izvēlējies ekonomikas studijas, bet vecākais – arhitektūru. Tas, ko es tieši varētu teikt, ka gribu iemācīties, ir tas tieši pat tā domāšana, kā ir jāpieiet tam, piemēram, cilvēks pie tevis atnāk, un tad kā labāk uztvert to, ko viņš grib no tevis sagaidīt, un kā to tā kvalitatīvi salikt kopā, lai viņam tur būtu ērti dzīvot, un lai tas viss arī labi izskatītos. Ja runa ir par dzīvošanu, tad man ļoti gribētos atpakaļ uz Kuldīgu braukt dzīvot, protams, pēc studiju pabeigšanas, tāpēc, ka tur ar studijām apvienots un dzīvošanu Kuldīgā neiespējami, bet
Tāpēc studijām noteikti. Nu, redzēs, kā ar darbiem būs, bet es domāju, ka tā lieta nokārtosies ar laiku un tā. Bet tā vispār nākotnē tāds mērķis ir varbūt tā, nu, pilnīgi noteikti ar arhitektūru saistībā darboties un konkursiņos piedalīties, nu, varbūt ne tikai Latvijas mērogā. Kam nav pagātnes, nav nākotni. Un pēc būtības jau katra paudze, faktiski uz konkrēta cilvēka ādas, jau tā īstā vēsture ir. Tāpēc jau es arī rakstīju par saviem vecākiem no tiem nostāstiem puišiem maz ko varēju uzrakstīt. Un tāpēc es, lai nākošām paudzēm būtu ko paskatīties, nu, dažu mēnešu pasēdēju un atstāju savas atmiņas par laiku, kurā bija lemts man šo pasauli redzēt. Man tas ir ļoti nozīmīgi. Domāju, ka lielā mērā tas ir audzināšanas jautājums. Es esmu viens no tiem iespējams retiem un īpatnējiem cilvēkiem, kam puikas gados patika Staburaga bērni, Pastariņa dienas grāmata, Dievs daba darbs, jā. Ka kaut kura droši vien kaut kādā vērtību pārmantojumībā un gēnos tas vecsaimnieka vērtību kodeks ir, nu, iezīsts. Un rezultātā, nu, es ar prieku un gandarījumu konstatēju, ka man tas ir interesanti un man tas ir svarīgi. Es noteikti gribētu izmantot gadījumu un aicināt visus cilvēks maksimāli iespējami pierakstīt šīs atmiņas, jo tā ir liela bagātība un caur šo pieredzi un personīgo vēsturi vēl vairāk tu saproti to savu vietu šai pasaulē un ka tā ir Latvija, ka tā nav nekāda cita vieta un tās ir tās mūsu saknes gan senčos, gan tajā zemē, kur ir dzīvots un smagi strādāts un celt savu dzīvi un vairot laimi.